dăm pic și smarge. Le-au pus. Scrie străina, drag. Tur patās. Nē, es redzēju. Tā bija tā lielā? Nē, vidējā. No, skatījums bija tā kā aizie dūmi. Labi. Rī. Lidoja gan. Nu, viši stāv. Bet baigie foršie dūmi šitie. Tās mākoņi. Tā kā šitie mākoņi smuki. Aha. Pilnīgi balti tādi. Nu, tāds, kad nevar caur tur redzēt. Skoks vispār pazūt. Šitie forši.